Lielie autobusi ir ar laiku jāizmirst, jāslēdz tie reisi. Nē, prioritāti dodam pasažieriem, lai pats pasažieris izvēlas, ar kādu transporta veidu viņam ērtāk pārvietoties Latvijas ietvaros, ar lielu autobusu vai ar mikriņu. Es uzskatu, ka tieši pasažieris ir tas kungs, kuram jāizvēlas kādu pakalpojumu. Ja? Un, starp citu, atgādināšu, ka pakalpojumu sniegšanas brīvība ir viens no Eiropas Savienības vāļiem. Bet iestrādāt, piemēram, tādu likumu normu, kā šis mikroautobus, kā transporta līdzeklis, nevis kā neregulārs, bet pēc pieprasījuma vai pēc pasūtījuma vai kā citādāk. Tas ir galīgas muļķības. Tas nozīmē, ka likumdevējs atņems uzņēmējam iniciatīvu, jo uzņēmējs var veidot šo konkrēto reisu maršrutu pēc paša iniciatīvas arī. Kas attiecas uz dzelzceļu, kā jūs komentētu, tad kam tad jābūt prioritātēm? Parasti Eiropas attīstītās valstīs mugurkauls ir dzelzceļš, pēc tam pieved pasažieru dzelzceļam klāt autobusu. Tas tā ideālā variantā. Kā Latvijā būtu nepieciešams jūsu skatījumā? Ziniet, īstenībā dzelzceļniekus man ļoti, ļoti žēl. Jo tagad viņiem noņems tos 3 miljonus, kurus sākumā finanšu ministrs plānoja un ierosināja noņemt no pasažieru autobusu pārvadātājiem, ja, ar autobusiem. Viņi saka draudēt valsti ar streiku, ja, neskatoties uz to, ka saņem dotācijas miljoniem latu. Dzelzceļš vai autobusu? Nē, autobusu parki. Nu, lūk, un tad satiksmes ministrs savukārt pieņēma lēmumu šo te naudiņu 3 miljonu apjoma samazināt uz dzelzceļnieku rēķina. Es uzskatu, ka tas nav pareizi, un dzelzceļš nav nopelnījis, lai viņam atņemtu naudu. Tātad jūsu versija par to, ka dzelzceļš attīstītajā valstī īstenībā tas ir transporta veids numur 1, kā jūs teicat. Jūs ar tam piekrītat? Jā, zināmā un ļoti lielā mērā es tam varētu piekrist. Mikroautobus taču nepārvadās to visu lielo pasažieru plūsmu. Tas ir pavisam cits jautājums, jo mums ir teritorijas un nomales, uz kurien vilciens nemaz nav iespējams nodrošināt šo te vilcienu kustību. Ja? Un es domāju, ka komercpārvadātājiem un regulāriem pārvadātājiem, sabiedriskajam transportam jākonkurē savā starpā. Jā, gan servisa ziņā, gan cenu ziņā un tā tālāk. Un es domāju, ka ideālajā gadījumā mēs beidzot nonāksim pie situācijas, kad visu nosaka pasažieris, ja? Nevis atsevišķu lielu autobusu parku interešu lobisti. Un ko pa pasažieru vilcienu sacīsiet? Es uzskatu, ka šo virzienu ir jāattīstā un pie tā jāstrādā. Un principā man galvenais vilcienos, kas saka, apmierina, kā strādā Latvijas dzelzceļš. Pasažieru vilciens tieši. Arī. Kas attiecas nākotnē uz pārvadājumiem? Demogrāfija ir viena problēma. Daudz Latvijas mazpilsētas ir mazapdzīvotas, un uz doto brīdi mēs redzam, ka autobusu piepildījums ir maz. Kā to lietu kopumā risināt, kā šo sistēmu sakārtot, jo nevar taču visu laiku pastāvēt sistēma, ka vieniem dod dotācijas, otrs brauc komercreisā, trešais vēl mēģina kaut kā nopelnīt, un gal galā, lai visi tomēr maksā nodokļus un spēles noteikumi būtu vienādi. Ļoti labs jautājums. Jautājums ir vietā. Es tāpat, kā jūs esmu pamanījis, ka lieli autobusi, kas saka, kursē starp Latvijas pilsētām, maigi sakot, nevisai piepildīti. Ja? Liela autobusa jaunajā brauc 5 vai 10 cilvēki nereti. Un tas nozīmē, ka autobusu parkiem jāpārskatā, varbūt maršrutus,
jā, konkrētus reisus un tā tālāk. Ziniet, lieta ir tāda, ka līdz kādam, ja es nemaldos, 7. vai 8. gadām valsts dotēja tikai nerentāblus maršrutus. Apmēram 8. gadā tika panākts, lai valsts un mēs visi nodokļu maksātāji pēkšņi sākam dotēt visus maršrutus, arī rentāblus. Nu, piedodiet, tas ir absolūti garām, un es uzskatu, ka valsti ir jādotē tikai tos maršrutus, kur ir vērsti uz Latvijas attālākajām nomalēm, lai, teiksim tā, tante no Bauskas nepaliktu bez šī pakalpojuma. Savukārt virzienus Riga, Daugavpils, Riga, Rezekne, Riga, Liepāja ir jābūt veselīgai konkurencei. Tas ir tīri gluži veselīgi. Pasažieru vilciens varētu tur iekļauties veselīgajā konkurencē, viņam par infrastruktūru vien, cik ilgi jāmaksā, viņš ar biļetēm nekad neatpelnīs. Un pasaulē Eiropā subsidē pasažieru vilcienu. Ziniet, es esmu par visplašāku pakalpojumu klāstu iestājos, jā. Un jo plašāk pakalpojumu apjoms un jo lielākas izvēles brīvības pasažieriem, jo labāk. Lai visi konkurē, pie mums atvainojas tirgus ekonomika, nevis plānveida ekonomika. Ja? Un ar likumu, ziniet, legāli nozākt kādu biznesu, tas robežojas, manuprāt, ar noziegumu. Un es ļoti priecājos, ka Saeima noraidīja šo te satiksmes ministrijas ierosinājumus. Tas nav godīgi, piedodiet. Visi strādā, visi veido savu biznesu šajā jomā. Ja? Katrā gadījumā autobusu parkiem ir arī savi akcionāri, kuri nopelna pie tam, ka autobusu parkus valsts dotē. Es te drusciņ tā kā loģiku Man ir skaidrs viedoklis par autobusiem, bet pasažieru vilciens, dzelzceļš, viņš var arī konkurēt, vai tomēr tas ir dotējums? Es uzskatu, ka tas ir diezgan unikāls virziens, tāpēc es domāju, ka tas ir dotējams. Teikšu paldies jums par šo sarunu. Palieciet kopā ar Latvijas ziņu kanālu, lai uzzinātu par aktualitātēm pasaulē un Latvijā. Labu jums vakaru! Paldies jums!